Re, viss ēters ir te. Mans tēva nams uz galda vāzē stāv krizantēmas. Es tik pielādē un šauju un, protams, simtiem citu, tā varētu teikt, katram savu turklāt arī. Lai vai kur no šīm dziesmām dziedātu, prātā skan Ilmāra Dzeņa balss. Un patiešām bez viņa pienesuma latviešu populārās mūzikas klāsts būtu pavisam citāds. Latvijas televīzijā ir tapusi dokumentālā filma Ilmārs Dzenis. Es atkal gaidu tevi Floridā, kuras pirmizrāde gaidāma šovakar pulksteni 9:10. Un šobrīd par filmu mēs aprunāsimies ar tās veidotājiem ar Arvīdu Babri un Gundaru Rederi. Labrīt, duets! Labrīt! Pandēmas ir atkal veids šo darbu. Starp citu, atceraties, kad jūs dzirdējāt pirmo savu tādu fiksētu atmiņu, kas palikusi prātā Ilmāra Dzeņa kādu no dziesmām? Kur tā bija varbūt? Par to es teikšu arī filmā. Jā, tas bija 60. Gados, kad Ilmārs Dzenis bija Čikāgas piecīšu sastāvā. Un tev tur dziedāja ceriņus. Un dziedāja tautas dziesmas, es redzēju jūriņā un un pielāču kogu un visādas tādas dziesmas. Nu redz, es ievadā tā no savas atkal atmiņu pieredzes. Jā, kāpa miglu. Kāpa miglu arī, starp citu vēl arī. Gundar? Nē, es atceros, tas bija Matīšos, bija kapusvētki, un tam uz dzimta sabrauc kopā. Un es atceros, ka skan tāds lents magnetofons kaut kur ārā uz soliņu, un mans tēva nams taisni skanēja. Un vispār man tā Ilmārs Dzenis un Čikāgas piecīši no bērnības ir palicis ļoti spilgt ar to atmiņā, ka tu saproti, ka ir kaut kur latvieši, kas brīvi dzied par Latviju, par tēva namu. Un tas kaut kā neiet kopā ar to realitāti, kurā tu dzīvi. Bet kā tas bija iespējams? Tas taču nebija varbūt tās pilnīgi ar sarkano aizliegtais produkts. Bija sarkano aizliegtais produkts, jā. Ir vesela saraksta platēm, kuras nedrīkstēja ievest. Jā, un šī ir viena no tām? Šī, jā, Čikāgas piecīši bija aizliegta tāda, kaut arī šī ir ļoti reta plate. Un ar šo plate viss apcīt sāksies. Un šī plate, kas saucās Pasaku vakars ar Čikāgas piecīšiem, jā, un kurā tur tā 4-5 gadīgi arī bērni piedalās, arī Kārlis Streips ar citu. Tur iekšā ir 65. Gadā. Ja, un šī plate ir mūsu, neteiksim, ka trofija, bet tāda dāma no Puerto Rico. Ja, un Čikāgas piecīšu sakarā. Pirmā Čikāgas piecīšu sastāv dalībnieks Jūris Trautmans, kurš arī bija atbraucis uz filmēšanu, kad mēs bijām Floridā. Bet kā jūs vispār līdz idejai par filmu nonācat? Ideja atnāca ļoti loģiski sakarā ar to, ka Ilmāram Dzenim pagājušajā gadā tā lielā 90 gadu jubileja un tajā gadā sākumā mums atnāca televīzijā arī tā ideja no Emburga Zēnu. Es varbūt Jānis Veikšāns ir pirmais idejas autors, kurš bijis ar Emburga Zēniem arī Amerikas tūrē kopā ar Ilmāru Dzenu, un tad kopā tā ideja arī izkristalizējās. Tātad Jānis Veikšāns idejas autors un Arvīds Babis režisors, un tā mēs arī sākām faktiski pie tā projekta. Bijāt uz Floridu arī ciemos, protams, jā, pie mākslinieka 90. Jubilēja, nu, cienījams vecums, bet kā viņš vada savu ikdienu? Kā pašlaik? Kāda ir Ilmāra Dzenu? Veciem cilvēkiem ir kā veciem cilvēkiem. Būtu mēs atbraukuši 9 dienas agrāk, viss būtu ļoti labi, mēs būtu filmējuši viņu trenažēru zālē. Diemžēl šobrīd tajā brīdī mēs bijām trenažēru zālē bez Ilmāra Dzeņa, tāpēc, ka Ilmārs Dzenis februāra pašās beigās pakrita un salā uz gūžu, un viņam veica operāciju, un mēs faktiski pie viņa tikām vienreiz nelegāli, tikai operators ar kameru un otrreiz legāli uz nepilnu stundu. Tagad šie kadri ir redzami kadrā, jā. Nu, tā ir. Un ir filmā vēl viens noslēpums vai intriga. Ilmāram Dzenim paliek, viņš svin 90 gadus. Viņš nosvinēja, bet īstenībā viņam ir cits gadu skaits, kas ir mainījies kara laikā. Kāds tas ir, to mēs tagad neteiksim, un kāpēc tas mainījies arī, lai paliek filmas. Datums vismaz decembrī ir īstais. Datums ir īstais, un dzimšanas vieta ir īstā. Jā, kā Ilmārs Dzenis saka, konstitūcijas dienā dzimis 5. decembrī. Šī filma, vai tas ir tāds biogrāfisks stāsts? Kā jūs to konstruējāt? Par Dzeni, Dzenis tiek vērtēts ļoti dažādi patiesībā šeit un tur, nevis vērtēts, bet uztverts. Ja, un mēs mēģinājām parādīt gan vienu pusi, gan otru pusi, un vienai pusē, tas ir mūsu pusē, Latvijas pusē, varbūt vairāk pastāstīt un parādīt pats galvenais. Ja? Ja, kāda bija tā dzīve 60, 70 gados, 80 gados, un vēl pēc tam tur tajā pusē, kur mēs nebijām. Ja? Un patiesībā mums ir ļoti daudz unikālu materiāli, ja, kur paldies Armandam Birkenam, paldies jau pieminātiem Jurim Strautmanim no Čikāgas piecīšiem, kur vienkārši ir unikāli kadri, ja, kur vispār Čikāgas piecīšiem paveicies, ka viņi arī paši filmēja, ja, Ģirs Puriņš.
Un šie kadri ir... Tas ir laiks, kad mēs nebūsim redzējuši. Tādu mēs nebūsim redzējuši. Un tas ir laiks, kad mēs šeit dzīvodam Padomu Latvijā, tikai nu, varbūt ar melnbaltām fotogrāfijām mainījāmies. Un tolaik tur jau ir video kameras, krāsaina bilde. Un tas viss, jūs prasējāt par to, vai tā ir biogrāfisko, vai nē. Nu, arī, bet tas ir arī stāsts par vispār latviešu tautas likteni. Viņam pašam ir traģisks stāsts. Mamma ar viņu izceļo pēc kara laikā. Tēvs tā kā grib, bet paliek Latvijā, Sibīrija, viņš tā arī nekad tēvu nesatiek. Un tas pats par tautas sašķeltību. Viena mūzika, kas top tur aiz okeānu, un otra ir cilvēka šeit. Pat nezin, kā Cilmāra Dzenis izskatās, bet klausās to mūziku un sapņo par to zaudēto paradīzi. Tas aizliktās pats un aizliktās magnetofona simtreiz pārkopētās lentes, ja, ko... Tā ir vesels čekas saraksts ar platēm, kuras aizliegts ievest un kuras arī var ievest. Patiesības labāk jāsaka, ka Čikāgas piesības ir parasti pilnīgi aizliegti. Ar Ilmāru Dzeni mazliet vieglāk, jo viņš vairāk dzied par līriku, par mīlestību. Par kuķītēm, ne tik vienmēr par ļoti uzsvērtu patriotiskām lietām, bet arī ir dziesmas. Solo karjeras posms vairāk pieejams, tomēr mums ir arī bijis šeit. Pateicot, nu, tematika, ne, teorētiski, viņš vispār nav bijis pieejams, ja nu kādam radinieks atsūta plati. Vai kāds jūrnieks atvedi, jo uz kapitāliskām valstīm jau turismu grupas brauc. Veikalos to nopirkt nevarēja. Jā. Jā, bet, nu, kā mēs zinām, lentu magnetofoni, lenšu, laikam, magnetofoni, un tad jau kaut kādas mājas iespējas pēc tam no rokas rokā tas arī. Kādos nesajūst, tad citu vairāk dominējums arī. Tas kaut kur varbūt ir pasakots. Lentas, kasetes, magnetofoni, tie plašu nesēji. Tu par skaņu vai bildi? Par skaņu droši vien, jo bildi skaņu, nē, šo skaņu plati mums arī speciāli pārkopēja šeit digitalizēja. Tāpat arī ar filmām mums bija gan 18, gan arī 16, gan arī 8 mm filmas, kuras mēs digitalizējām. Jā, un tāpēc viņas ir tās bildes ir redzamas, kustīgās bildes. Nu, ko, pamatīgs darbs ir paveikts, un mēs ar nepacietību gaidām šo vakaru, kad redzēsim arī, mēs arī. Filmu. Pašiem būs kaut kas. Ir viss samontēts, viss ir kārtībā, ja? Ir. Vai vēl jāuzpulē kaut kas? Es domāju, ka viss hronometrāži ir titri salikti, viss ir kārtībā. Vienmēr jau kaut ko var pamainīt, bet kā vienā brīdī saka, nē, šī brīdī mēs pasakām mazu stopu. Paldies par sarunu, Iri, un gaidīsim paldies. Arī citus projektus. Klausieties Dzeņa dziesmas. Paldies. Arvis Pabris un Gundars Rēders, filmas veidotāji par Ilmāru Dzeni. Tātad filma Es atkal gaidu tevi Floridā. Ilmārs Dzenis šo vakar Latvijas televīzijā un arī replay.lv 21.10, 10 minūtes pēc 9 vakarā, ar dažādiem, taiskaitā arī unikāliem.